pēdējo laika jaunatnes futbola izaugsmi un viņu gatavošanu, mēs secinājam, ka laikposmā no 12 līdz 15 gadiem ir zināms kritums, un to visi treneri atzīmēs, jo liela aktivitāte mums ir līdz 12 gadiem. Mums jau šobrīd Latvijā sāk futbolu spēlēt no 4 gadiem, bet tajā periodā, kad viņi sāk spēlēt lielā futbola 13-14-15, ir zināms kritums. Un tāpēc šī programma zināmā mērā aizvieto šo vakumu, lai šajā vecumā labākie puiši nepazustu. Šī programma jau sākās pagājušā gada, bet šogad konkrēti mums darbojās, tā kā pagājušajā gadā mums darbojās 5 reģionālās izlases, kurām bija pirmajā periodā pavasarī bija savas treniņu nometnes, viņi veido šīs izlases. Pēc tam mums bija šeit Staicelē trijos vecumos šīs reģionālās izlašu turnīri, 13, 14, 15 gados. Pēc tam vasaras periodā mums bija katrā vecumā 2 talanta skats, kopā 6. Un tagad rudenī mums atkal ir šis rudens turnīrs, kur atkal 3 vecuma grupās, 13, 14 gadus notiek rudens turnīrs. Izlases, kas ierodās, viņas ierodās pēc atlases attiecīgās reģionās 16 spēlētāji, bet ir reģionālās skatējas no visiem šiem 90 attiecīgajiem vecuma labākiem spēlētājiem tika uzaicināti no 40 līdz 50 spēlētāji, ar kuriem 4 dienu laikā vairāki treneri nodarbojās un mēģināja viņus parādīt, kādā veidā ir nopietni treniņi. Un šajos treniņos viņi saprata, ka futbols ir diezgan nopietna lieta. Un interesanti tas ir, ka daudz puiši, kas varbūt tās klubos neuzņēma tādu slodzi, un viņiem nebija tāda saskara tādu līmeņu spēlētājiem, ja, viņi saprata, ka, kā daži puiši teica, futbols ļoti interesants ir, un man palika interesantāk. Vai ne? Un tāpēc mēs ļoti ceram, ka šī programma veicinās to, ka mēs sāksim, kad mēs sāksim veidot šīs 16-gadīgās izlases, viņas būs daudz spēcīgākas, tas būtu viens, kā rezultātā nacionāla izlase būs spēcīgāka, un galā šo augstu profesionālu futbolistu nākotnē Latvijā būs daudz vairāk, un kā mūsu Latvijā ir pirmā līga, otrā līga, un, protams, arī virslīga, viņi būs daudz augstākā līmenī. Es esmu piedalījies 4 nometnēs Staicelē kopš 2012. gada, un šeit notiek reģionālie turnīri starp Rīgas izlasi, Kurzemes, Vidzemes, Latgales un Zemgales. Un šajās komandās ir sapulcināti labākie spēlētāji no Latvijas, un notiek cīņas par labāko reģionu. Dalība Valkārts akadēmijā man palīdz pilnveidot savas individuālās spējas un saprasties arī ar citu komandu spēlētājiem. Šajos reģionālajos turnīros ir spēlētāji testi, kur ir jāizpilda sitienu ar labo un kreiso kāju un arī bumbas ešanas ātrumu. Un tad ir iespēja salīdzināt, cik labs tu esi attiecībā ar citiem spēlētājiem. Ne tikai no savas komandas, bet no visas Latvijas. Un šajās reģionālajās izlasēs pirmajā turnīrā mums treneris lika tā kā, iepazīt vienam otru un saspēlēties, bet tagad jau ar katru turnīru tas paliek aizvien tā kā nopietnāk un gribas uzvarēt katrā turnīrā. Ar maniem jaunajiem izlases partneriem pirmajā reģionālajā izlasē mēs iepazināmies, un tad ar katru nākamo mums palika aizvien vieglāk saprasties, un mēs jau bijām viens otru iepazinuši un pazīstam jau tagad. Un draudzējāmies pat arī, lai gan futbola laukumā mēs spēlējāmies pret otru, bet pēc spēles jau visi ir kā liela ģimene. Man šie turnīri patīk, jo viņi ir interesanti un ir sapulcināti labākie spēlētāji Latvijas. Un mums arī notiek pa vakariem tādas tā kā viktorīnas, kur pārbauda spēlētājas zināšanas par futbolu, un tā un ir ļoti laba atmosfēra. Es pats gribētu spēlēt Premjerlīgā un, protams, arī Čempionu līgā ar pasaules labākajiem spēlētājiem un arī Latvijas izlases pārstāvēt Eiropas čempionātā vai varbūt pat pasaules. Principā šī programma turpināsies, tādu pašu principu būs trijos vecumos šīs reģionālas izlases,
attiecīgo gatavošanos reģionos šim turnīriem. Tāpat būs šīs talants skats katrā vecumā. Viena izmaiņa būs tā, ka vecākā grupā, kas šobrīd šeit Staicelē ir, tie 15-gadīgie, viņi šo savu opkarts programmu beigs nevis rudenī, bet beigs kaut kur jūlijas sākumā. Jo šajā vecumā jau sākās veidot Latvijas izlasu, un viņam jau augusta mēnesī ir daudz nopietnu turnīru. Līdz ar to viņš beigsies ar vienu tādu starptautisku turnīru, kurā būs tiks izveidot šajā vecumā 15 gadīgiem. Latvija 1, Latvija 2 un pāris ārzemju komandas. Un tas būtu tāds, zinām, mērā izlaidums šajā vecumā. Tas būtu viens. Otrs, nākošu gadu obligāti būs padziļināt medicīniskā apskata. Ar tādu normālu speciālistu, kvalificētu speciālistu piesaistīšanu. Un trešais būs, acīm redzot, mēs piesaistīsim šajās talantu skatēs ārzemju speciālistus.